Aisha. Aisha, Alex un Harijs Zariņš. Atbalsts negribēja rimties. Lūdzu, mākslinieki, tagad tuvāk. Ko tu tāds sabijies? Es tev došu ziņas. Skautoši, no ko man tagad? Man? Jā. Nē. Tas ir tik labi izskatās, ne? Nu ko, mamu šodien neatnāca, bet man ir lūgums. Šo ziņas lūdzu mamai šovakar. Noteikti, jā? Bez šaubām. Bez šaubām. Es arī mamai. Es ceru. Nē, no viņas mammai. Nu, protams. Aplausi Aiša un Aleks. Paldies. Paldies. Tāds triks, jā, kad Aleksijas skatos bija tieši tāpēc, ka to vēlējos neievēst, bet Arnis Mednis. Nu, man bija jāpiekrīt. Nē, vairs tā jau nedziedāšu kopā, tas ir skaidrs. Kaut ko labi ar vajag? Pateikt.
Ja? Es ceru, ka viss būs kārtībā. Man nešķiet, kad vajadzētu to darīt šodien. Dziedāt to kopā ar tēvu, bet, nu, ja tā vajadzēja, par cik ir māmiņa diena, un... Viņam saka, mēs šo dziesmu nodziedājam mammai. Tas noteikti bija no manas puses, tas bija tiešām mammai. Kaut gan es, nu, dziedāju mīļais, ja, bet, nu, tas bija mammai. Māmiņa dienā.